Sveicināti, draugi, uz meža takas. Rudenīgais laiks mūs ir atvedis uz Kurzemes pusi, dzinējmedības, medību kolektīvu pieredze, šoreiz mednieku kolektīva Kurši platībās. Kolektīvs ir ar ļoti, ļoti lielu pieredzi, ar senu vēsturi, ar tradīcijām. Un pasmelsimies, iemācīsimies no viņiem kaut ko. Un sevi šajā laikā ir pabeigts projekts, ir uzbūvēta mednieku māja, un mēs zinām, ka mednieku māja Dīrātava, tas ir tā kā tāds templis mednieku kolektīvam. Ja tas ir, tad kolektīvs ir dzīvs un darbīgs, ja tā nav, tad, nu, kā senos laikos, viss notiek uz bluķīšu. Šeit pat blakām ir arī pilnīgi jauna būvēta Dīrātava. Es zinu, ka čaļiem, nu, šis projekts paņēma daudz enerģijas, bija daudz sapņi, vairāk 10 gadi gājušo. Tāpēc noskaidrosim, painteresēsimies, kā viņi ir realizējuši, kā viņi savu budžetu veido, kādi bija vieglie un grūtie posmi šajā ceļā uz savu medību māju. Nu, es dzinējiem varu vienmēr secināt, kāds bija masts jāskatās. Tas ir gan slapš, vai ne? Cik čo? Čo. Labrīt. Lendī, kāds bija bridiens? Labais? Sausi. Ja? Vēders ir saus. Mhm. Cik šodien ir sunīši par medībās? Divi. Divi. Divi suni. Mēs ar Sandru ieradāmies jau, kā teikt, uz ballītes beigām. Pirmais masts ir noslēdzies un jums jau krauskasti ir pilna. Pastāst, kā jums gāja, ko mēs palaidām garā. Gāja labi. Parasti mums dzinēja mazāk, 6, 7, nu 8 kādreiz, bet nu, tā kā padzirdēja, kad būsiet jūs, ja tad arī meitenes pieteicās. No malu malām, jā? Jā, jā, tas patīk. Nu, jā, saņem. Mastā brieža bija, pacēlām jau iekšā stājoties jau. Mums ir klubām čarts, un katrs jau telefonā redz, jau, kas ir iekšā. Un arī, nu, ja izdara šāvienu dzīvnieku, tad arī pasaka. Padod ziņu, jā? Padod ziņu, ja ir sašauts, tad reizēm arī kaut kāds flanks paliek ilgāks, lai ejot klāt, viņu pacelt un viņu to dzīvnieku veiksmīgi nomedīt. Tu minēji, ka ja aizšo garām, ka ir kaut kāds sods vai kādi ir te noteikumi? Nu, ir tā, kad nu, tā vēsture ir ar šaušanu saistīta, protams. Ar mēs 11 gadus jau divreiz gadā braucam šaujam pa stāvošu mērķi, braucam arī pa skrējošu mērķi, šaut uz pastēm, uz skandālu. Un tā šaušanas prasuma ir nu, kolektīvam izaugus, nu, ļoti salīdz. Nav mums, nu, es dzirdēju, ja, kad ir 50 šāvienu mastā un nokrīt vietas tīri, mums tā nav. Agrāk tā bija daudz Latvijā. Jā, tagad tā nav. Nu, tad jau pacēla tā laktiņa vēl mazliet augstāk. Ja, tad, ja ir asinsspēri, protams, ja, tad dzīvnieks tiek norakstīts. Ja, un lai motivētu precīzāk šaut, ja, tad asinsspēri to savilcēja. Ne savilcēja vērtība, bet mums katram dzīvniekam ir nu, likumi. Ja, tad maksā šāvēs. Ienes kolektīva budžetā, jā? Jā, kolektīva budžetā, jā. Un, jā, ir vairāk šāvē, ja, kur abi trāpījuši, un tad daļ divatā vai trietā. Nu, kolektīvā nekad naudiņas nav par daudz, vai ne? Protams. Tā darbu likām. Kāds šodienai vēl ir plāniņš pastāst? Pirmais beidzies masts, tagad pusdienas, jā? Tagad mēs paēdīsim pusdienas un tad brauksim vēl vai nu divas vai trīs masts izdzīsim. Uģi, nu ceļš katram mednieku kolektīvam uz savu medību māju, tas ir ļoti atšķirīgs. Un jūsu kolektīvs tomēr ir ar nu, sanām tradīcijām. Kāds bija jūsu ceļš līdz šitai skaistējai māju, ko mēs tagad redzam? Nu, es domāju, viennozīmīgi, es daudz mednieku tāds ilglovos sapnis, kad medību klubs Kurš, biedrība medību klubs Kurš, tika principā, organizēts bijušā MRS platībās. Nu, principā, tas kodols arī sākotnējiem medniekiem no tiem laikiem, kas arī medīja pirms tam, 90. Gada juka laikos. Tad, principā, 2000. Gados jau, principā, klubs jau nostabilizējās šajos 4500 hektāros aptuveni, un tas biedrs skaits arī tāds ar mazliet pieaugušu tendenci. Arī visu laiku mums ir bijuši ap 30 biedriem, šajā brīdī ir 28. Un pagājušajā gadā nu, mums aizgāja viens no mūsu, teiksim tā, dibinātājiem. Sanākajiem jau biedriem, jā, Andris Jelnbērziņš, tā kā viņš ir veicis ne tikai lielu ieguldījumu, gan kluba, gan tals, gan nu, viss Latvijas medniecībā. Tā kā tas ir žēl, bet nu, bija prieks ar viņu pamedīt kopā.
Tā kā esmu lepns par to. Jā, un šī ir šī vieta, šī zemīte tika nopirkta dažus gadus atpakaļ, kad arī caur vietējiem cilvēkiem uzzinājām, kad ir iespēja iegādāties šo zemi, un tad visi biedri, principā, nolēma iegādāties un atjaunot šo īpašumu. Tad cik sens viņš oriģināli ir? Ir tas jaunbūvēts? Ir šī vieta, šī māja ir no 100 gadus atpakaļ uzbūvēta šeit, bet ir aizdomas, kad viņa jau ir bijusi kaut kur citur, kā Glibaiķa māja ir bijusi kaut kur jau uzbūvēta pirms tam un pārast uz šeien. Taisījām talkas, bet arī pieaicinājām profesionālus meistarus, jo ir lietiņas, ko paši var izdarīt un lietiņas, ko nevar paši izdarīt. Es redzēju, jūs esat saglabājuši ļoti daudz no vecās mājas, tie baļķis iekšpusē, ja? Katrā ziņā centāmies visu, ko nu vien varam saglabāt, to saglabāt, lai palikt tas kaut kāds autentiskums. Un kā tu pats redzēji, tur ir sienas ar tādām šķirbām, bet jā, ir jā, vecās sienas. Tā kā tas bija tāds uzstādījums. Kā tev pašam šogad ir gājis ar dzīvnieku skaita regulēšanu? Ja mēs Ruģi noskaidrojam, ka jums ir, es teiktu, tas ir nopietnas darbs, 70 brieži, tas vairāk nav tāds hobijs, pareizi? Tas nu, nav. Tā. Nu, principā, nu, no viens puses pat liekas, ka ir kaš pieteiks briežiem, nu, žēl. Nu, tiešām tas ir ļoti liels skaitlis, un tā kā tur ir divējāds izjūts. Nu, protams, jā. Tā kā, bet, nu, katrā ziņā runāju to pa īpašumu, nu, es varu teikt, ka visi klubi biedri varbūt lepini, kad nākamajām paudzēm būs kārtīgs pamats, kārtīga vieta, kur arī nākt un teiksim, medīt, un viņi priecāsies par to, ko viņi senči ir izdarījuši. Mums bija tāda iespēja atbraukt uz šo vietu, tikko viņa bija iegādāta un nofilmēt unikāli kadri, var apstīties, kā reiz bija un kā šodien ir. Nu, šogad mūsu kolektīvā liels notikums bija. Mēs iegādājāmies kolektīvu vajadzībām savu māju. Un veca māja, guļbaļķu. Sākumā arī mēs īsti nezinājām, ka guļbaļķu jau bija apsist ar papi, ka noplēsām nost, tikai ieraudzījām, kas īsti ir. Bija sabrukuši tādi pussabrukuši šķūņi. Tos nojaucām. Esam jau, man liekas, kad 5 vai 6 stalkas organizējuši. Un visi ļoti atsaucīgi brauc gan paši kluba biedri, gan ģimenes locekļi viņiem. Kopā visi strādājam, izrakām aku. Tā kā ūdens tagad mums arī jau ir. Nu, un lēnu garu mēģināsim savest visu kārtībā, tā lai paši varētu apmesties, rīkot kaut kādas pasākumus, aicināt ciemiņus. Un pašiem savs ir savs, jo līdz šim mēs nomājām namiņu. Mūsu vecajā, nu tagadējā mājā mums ir dzesētava, kuru mēs arī pārvedīsim ar laiku šeieni. Mums tad būs atsevišķi piebūvīta, kur mēs izvietosim šo te dzesētavu un būs dīrātava un dzesētava, kas ir ļoti būtiska lieta. Saimnieki mums iedeva atslēgas, Sandri. Tagad mēs ejam izpētīt jauno medību māju, kurai jau ir 100 gadus senas sienas, ko čaļi reku brīnišķīgā veidā šādi ir saglabājuši. Tas ir talkos darbs. Un šeit ir tas slavenais saraksts kārtīs, kad no rīta pirms medībām izvēl kārti ar numuru un uz visu dienu tu dabūni sev amatu. Kas tam mums ir dīrātāji, akmencepēji, virtuves palīgi, trauku mazgātāji, mājas uzkopēji, dīrātāji vairāk, protams, cirtējs redz konkrēti, un gaisa maisītājs, numurs 27. Jauds gaisa. Vecā plīta labāja saglabāta ar jaunu nosūcēju. Nu, un šeit ir trofeja telpa. Telpa, kur nekad neviens mednieks nelielās, noteikti. Bet dalās iespaidos par notikušo. Šeit es sapratu no vīriem, ka diezgan liela vērība tiek veikta selekcijai. Un tāpēc kā piemērs pie sienas abās pusēs un arī reku maliņā ir dažādā laikā šeit nomedītie briežu bulīši, kā eksponāti, uz kuriem jaunam medniekam mācīties. Jo pēc grāmatas skaidrs mēs visi varam kaut ko iemācīties, bet dzīvē ir jāredz daudz brieži,
dabā jāredz daudz, tikai tad mednieks būs spējīgs noteikt īsto vecumu, īsto brīdi, vai bulls ir medījams vai nav. Ļoti sarežģīta grāmata, tāpēc ļoti labi, kad ir šādi paraugi. Agrīnais purvīts, arī redzams kolektīvu mājā. Lūk, kurš mednieku klubs, medību teritorija. Pār pa 3000, es saprotu, viņiem ir platības. Arī katram medniekam ir jāzina, kādas viņa platības, kur ir kaimiņi, kur ir jaunie līgumi. Viss plūst un mainās, tā ir svarīga lieta. Nu, un te es saprotu attīstības stadijā labierīcības un ceļš uz otro stāvu, kurš pagaidām vēl netiek attīstīts. Bet pa sienām paskaties? Nu jā, šīs ir tās atjaunotās sienas, ko puikas saglabājuši. 100 un varbūt vairāk gadi. Forši, ka tāda vēstures liecība paliek, arī krāsns ir saglabāta. Nu šeit ir viss, kas mednieku kolektīvam ir vajadzīgs. Dīrātava, kura ir gandrīz pabeigta, un vieta, kur satikties, un kalt liels plāns. Dūri. Jā, katrā ziņā es zinu, ka daudzi kolektīvi vēl joprojām arī domā un sapņo par šādu vietiņu, kādu dienu viņi spēs viņu ierīkot, un vienmēr jau ir jautājums par to, nu, kur tad smelties šos līdzekļus. Skaidrs, ka bieži vien no šīm te biedru naudām, kuras jau tāpat aiziet piebarošanā, medību saimniecības uzturēšanā, nu, daudz neuzbūvēs, mēs zinām. Tad es zinu, ka daudz kolektīvu arī šo te medījumu produkciju. Ja tie limiti ir lieli, tad laižot šo te produkciju apritē, tā lai sabiedrībai arī tiek pie šī te medījuma gaļas, vai nu pa restorāniem tirgojot, vai produkcijā pārvēršot un tad tirgojot, tas arī ir diezgan labs atsvars, lai kaut ko šādu vispār iesāktu. Tam noteikti ir vajadzīgs būt jāsāk ar dīrātavu, jo ir jābūt pirmās tādas vietai, kur ir reģistrēta, lai mēs tad varētu šo produkciju tālāk atdot sabiedrībai. Nedrīkst no Celma un mēģināt tirgot, jā. Tā kā vienmēr vajadzētu sākt ar to ēku, tāpēc, ka tas ir pats galvenais tomēr medību objektā. Nu, un tad jau lēnā garā, kā mēs šeit redzam, pāris gadu laikā sapņi ir realizējušies. Daudziem, kas nemedīja, viņiem priekšstats, ka, nu, re, kur tagad brīvdienas, mēs ejam medībās, nu, tādi forši svētki, jā. Bet taču mēs zinām, cik liela tie priekšdarbi ir iepriekš. Es zinu, ka jūs nopietni mastiem strādājat, ir numuru vietas sagatavots. Kā tas tiek regulēts, organizēts? Katru gadu, jau vairākus gadus, mēs arī būvējam stāvtornišu zinājumu medībām. Tā kā mums ir katram uzdevums uzbūvēt uzmaz vienu stāvtornītu kancelu vai torni. Tad, principā, tā medība infrastruktūra tiek tā arī uzlabot, kad, tieksim, cilvēki, kas ir vecāk gadu gājumi, tie varbūt iztīra šaušanas stidziņas, vānkājas. Tad tas katru gadu tiek īstenots, un tad palēnām tiek visu tā infrastruktūra uzlabot. Nu, jau ir pagājis tik ilgs laiks, ka mums jau ir jau pirmie torņi jau ir jau savu nokalpojuši, un jau, principā, ir jau jātais jau jaunu vietā, tā kā, bet, jā, tas ļoti atvieglo. Vārni, kā jau sevišķi, tas ir, protams, gan arī katru gadu atjaunojums. Protams. Nu, un, protams, arī tas, kad notiek tās tā intensīva, teiksim, ciršana meža, un dažkārt ir, ka tu aizēji uz to vietu, jā, un tur ir pēkšņi izcirtums, jā, vārni, kā es vairs nav jātais. Tā arī mēdz būt. Cik aptuveni ir tās stāvtornīšas par objektā? Nu, aptuveni. Es domāju, kaut kādu, nu, pārpa simtu ir. Jā. Nu, varētu būt. Jā, pārpa simtu, es domāju, ir, jā. Nu, to mēs mežā būsim apstīsimies, bet stāvtornīši, un tā ir, es teiktu, izšķirošā lieta, lai medības būtu drošas, pareizi. Jā, un ir cevišķi tagad, kad šīs te cirsmas parādās, jā, ļoti jābūt uzmanīgam tomēr, jo gan dzinēji, teiksim, vairāk ir atklātās vietās, gan arī tas, ka tev ir jārēķinās ar to, ka, nu, nav tas blīvais mešs priekšā, jā, un ļoti jāskatās. Nu, drošība ir pirmā vietā. Čartā jau ielik, dzīsim, tagad mēs kapmešu. Kapmešs vienreiz jau ir dzīts, bet tā kā mums ir, bija 10, bet nu ir 9 dzinēji, mums ļoti labi zvērnā kārā, tā nekad nav nācis, es nezinu, varbūt metens vainīgs ir, bet zvērnāk labi. Tagad varēs izpausties. Man likt teikt, lai nesaka, bet kapmežā
ļoti ilgi vilku uzturējās. Jo varbūt arī šoreiz būs. Kā jūs gāja pirmajā mastā? Labi. Dabūjāt iebrist normāli? Nu, bija pār līdz šeit. Es jau pastījos uz šiem garajiem zabakiem, sapratu mūsu tevīm perspektīvu, ka nu, mēs taisamies ar jums kopā paieties. Jūs zināt nākamo mastu jau? Es vispār pirmās medības šeit, zināju, jā. Tev? Es arī nezinu. Mm. Tu jau redzi, kur mēs stāvam, jā? Pat redzi, kur tu grozies. Bet nē, kompusu mazīmot, es varu mēģināt varētu. Kur tu nāksi? Kurš numurs būs? Tu būs tā kā pirmais numurs iznāk, jā? Malā. Mēs tā kā otrajā numuru tā, griežam niķī. Cik tev šeit lieli pieredze? Nav liela pagaidām, nē, šīs mums sanāk trešās. Trešās dzinēja medības, jā. Pirms tam gāja citā kolektīvā, bet tur ir baigi pilnē medniekā kā tādi. Viņiem ir pat trīs, kas jau gaida rindā. Līdz ar to tu tur gribot netiec. Šeit sanāk, kad lielākā iespēja. Nu arī apjautājoties par medību nu, medniecības namā Talsos, tie saka, ka šis ir viens no labākajiem kolektīviem, uz ko skaities. Šajā to, pusē, jā? Jā, nu tāds, kā to pareizi nosaukt, toleranti, nē, bet nu tādi, kas ir ar pietāti pret dabu, ar pietāti pret zvēriem. Ka tev ir tās selektīvās medības, nevis, ka tu vienkārši liekas, kas nāk. Tu pats esi talsinieks kaut kur, jā? Jā, jā. Klausies, mednieka apliecība ir. Jau ir nokārtot, jā? Jā? Ir apliecība, ir ieroči, viss ir vienkārši jāsagaida savu kārtu. Un līdz šim tu neesi bijis nevienā kolektīvā, jā? Nē. Būtu, varētu būt tavs pirmais kolektīvs, jā? Jā. Kādi ir tie nosacījumi kolektīvi iekšienē, vispār kā tiek pieņemti jaunie mednieki? Tev 10 medības jāiznāk kā dzinējam. Tad kolektīvs, protams, tev droši vien vērtē, kamēr tu esi dzinējis. Iespējams, kādu reizi, ka tu neesi, tu var nākt kā viesmednieks, arī tas ir atļauts. Pēc tam tu raksti iesniegumu un viņi izvērtē, vai tu nāc vai tu nenāc. Tā kā nekas vēl nav teikts, tikpat labi tas var arī nebūt pirmais kolektīvs. Jā, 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 bet iesniegumu tu jau esi rakstījis? Nē, nē, pēc tam 10 medībām uzrakstījuši iedoru, lai vīri vērtē. Pauršs, tad tev tā kā teikti jāparāda ar skaļu balsi. Nē, es nedomāju, ka vajag saspīlēt tāds, kāds tu esi, tāds tu arī esi, un ja ir vai nav, lai pēc tam nav pārsteigumu. Protams, protams. Visam jābūt. Es ar šodien pirmo reizi šajā kolektīvā, es gan pazīstu Ivo un Aigaru ilgus gadus jau, jā, bet šeit medībās ar pirmo reizi. Nu, jau šāviens, jau otrais šāviens, nu, tas ir trešais šāviens. Kāds ar pusautomātu. Domāju, ka te tā lietiņa darīt. Kāds šo garām. Jā, kā viņš teica, mērķēts, precīzi mērķēts šāviens garām. Tas mums bija pirmajā reizē. Viņš mums atnāca, iznāca, redz, uzšāva. Kāds uzšāva, jābūt mērķētam šāvienam. Nu jā. Sākam, jā. Visiem dzinējiem rācīs ir, jā? Visiem dzinējiem nav. Ir tā izlases kārtībā pirmajam, ir mani, ir vēl kādam nākamam, lai mēs varam noturēt līniju nepieciešamības gadījumā, ja jūs kāds aiziet tālāk, tuvāk, tad... Sākam? Sākam, jā. Sākam! Sākam! Un tad ejam iekšā. Tā es saprotu Talsos dzinējiem, kā teikt, nu, ko nozīmē sagatavots masts, jā? Tas ir masts, kad dzinējam ir vārnu kājas izpļauts. Šāds ir katram. Un katram, protams, jā, jā, jā. Tu esi šo mastu kādreiz gājis? Jā. Jā? Jā, es jau pagaidzēju blakus. Tu man nebija tik ļoti labi izkopis, bet tu. Aha. Nav tā, ka es tev pirms tagad iedodu suni, tad viņš ir tev uz visu dienu. Nē, kur viņš iziet ārā, kurš pirmais viņu savāc, es saku, liet tālāk, kuram ir saitas ņem. Vai labākajā pozīcijā. Jā. Tāpēc dzinējiem vienalga, tev ir savs suns vai nav savs suns. Birvīte ir, lai var izvilkt medījumā ārā, un ja pie tevim pieklīst sunīts, var pielikt arī pie birvītes. Jā, jā. Jāatzīst man saitīt palikt mašīnā. Nu, gadās. Bet ideja ir tāda, ir jā. Tā, nu lūk kāds uzgājiens mums ir. Jā, mēs arī konstatējam, ka pie tevis jāpieiet. Šīs ir modernās tehnoloģijas, jā? Jā, automātiskā baro tev divreiz dienā baro. Jā. Katru reizi pa 10 sekundēm. Nu, var redzēt, ka apakšā vēl viss ir iekšā. Jā. Ļoti ekonomiski, vai ne? Jā. Efektīvi, re, kur tornīca Sandra ir, jā. Lūdzu. Un tāds ritīgs meža vidiņš. Jā. O, re, kur aiziet? Opa! Re, kur aiziet stirnā? Stirnā strauja ātrumā. Strauja ātrumā.
Kaut ko dabūji redzēt vai? Ne? Tā negala, briežu būlus šāvu. Tu viņu redzēji arī? Es neredzēju šī pārtura upieta. Aha. Tu redzēji tos divus vilkus, kas tur bija? Paldies, ne? Bet es redzēju kalu, kur vēl ir āda klāt. Nu, tas ir no tie vilki, jā. Uh-huh. Mums tirniņi pagāja pretī, te briežu būlis iznāca. Ā, jā. Tev kaut ko sanāca redzēt? Tikai dzinējis. Briežu utis? Arī, kad jau būs. Bija viens brīdis, jā. Iepriekšējā mastā trīs. Porš. Pie medību saimniecības sagatavošanas, kurš kolektīvs nu, nopietni strādā? Viņiem ir vairāk kā 100 šādi testa autornīšu dzinējmedībām. Tas ir katra mednieka pienākums katru gadu atjaunot vecos, būvēt jaunus. Un, protams, tā galvenā lieta šādiem autornīšiem ir drošība. Tad mednieks stāvot savu numuru raida šāvienu no augšas uz leju. Parasti viņš taisa 1,80 m, 2 m augsts, augstāk nav vajadzīgs, bet tas leņķis sanāk no augšas uz leju. Tā ir tā pat galvenā ideja. Protams, otra lieta, kas ir svarīga, ka redzēt šeit 17. Numurs, tu vari jebkuram medniekam, arī viesmedniekam parādīt, pateikt, uz šī ceļa 17. Numuriņš tavējis, viņam nebūs jautājumi mazliet pa labi, mazliet pa kreisi, un arī medību vadītājs, protams, zinās, kur viņa vīri atrodas. Nu, un trešā lieta, kas ir svarīga, ir, protams, gatavojot šīs vietas, izveidot šaušanas stidziņas, ka priekšā ir iztīrīts līdz pat 100 metriem mednieks var izšaut. Šeit reku kreisajā pusē ļoti arī sakārtot vārnkāju. Te jau pārpa 100 metriem medniekam ir iespēja laicīgi ieraudzīt dzīvnieku, kas nāk izdomāt, viņš ir medījams, nav medījams, ātri, lēni pārvietojās. Un, ja vajag arī labajā pusē var izdarīt, tur ir mešs retāks. Nu, redzam, šeit ļoti labi apstēs parādās, tas šāviens iet no augsts uz leju. Jā. Protams, dzīvnieki ieraudzīt arī var daudz ātrāk. Ja mēs iedomājamies stāvēt uz zemes, ja, visa zāle, kas mums ir priekšā, daudz lēnāk mums sanāk, pēdējā brīdī sanāk ieraudzīt dzīvnieki. Te jau var laicīgi ieraudzīt un sagatavoties. Šitie ir tornīši ar stilu. Te ir rokturītis jau tāds. Parasti ir asējumi, tā lai katrs mednieks būvējot šo tas tornīti, būvēt visi ja tornīši būtu vienādi. Nav tā, ka katrs pēkšņi sāk izdomāt kaut kādu savu stilu. Ir rasējumi izmēri, un tad katrs būvē savu tornīti vienādā stilā. Tā kā, jā, šī mums ir tā kā palīgāja. Es domāju, arī kāda dzīvnieku nodīrā. Tagad krājām naudī ieliet betonu. Grīdā, jā. Šogad mazliet pa īsti bija būvmateriāliem cenas uzkāpumu. Un tā kā, cerams, ka līdz nākamajam gadam mēs savāksim un iebetonēsim. Nu, ļoti interesanti, ka mums izdevās pasakot līdz tieši jūsu kolektīvu šeit te mājas būvniecībai, jo Sandrs bija filmējis šeit, ka tikko nopirkāt. Jā. Tagad mēs redzam jā. Fēni. Kāda ideja? Kāpēc šāds izmērs tieši? Jo... Šāds izmērs ir, salīdzinot ar iepriekšējo dīrātu, mazliet plašāks. Mm-hmm. Un to 6-8 metri, man likās, tas būtu tās optimāls. Jā. Un tad tie 30 kvadrāt metri. Būt tīpēji, ja dīrāšana nenotiek ārā, tad var iekšā. Mm-hmm. Un šeit ir, nu, šeit domā, ir desētā. Galā vai ne? Nu, jā, galā vai pa vidu. No, jā. Es esmu pārliecināts, ka 2 gadu laikā te viss būs pabeigts ar visu apzaļamošanu, teiksim, tā lai būtu pašiem prieks ierasties un arī viesiem. Un, tā kā. Tad mēs Sandru atbrauksim ciemos, ieskatīt, kā būs finiši jā, un kā jau darbosies super. Viss viņš. Jā. Laipni aicināti! Tāda nu mūsu brīnišķīga sezonas noslēguma garša, kuršu mednieku kolektīvā Kurzemē ar dzinēju medībām. Medību sezona vēl turpinās, meža taka sezona ar šo izskan. Gatavojamies nākamajam gadam, atkal 10, varbūt vairāk raidījumi, un tiekamies nemitīgi uz meža takas.